Te vei spaz, vodi parveia. O goni uden i zene un gaiz. Davana dots, no senčiem un dieviem. Stiprai savā vājumā būt. Te vei spaz, valdi par sirdīm. Vīriešu instinkts savaldīt spēj. Iemīlēt dievināt pielūklīt sevi. Uz rokām nāsāt un godā celt. Te vei spaz, dzīvību radīt. Pasaule visu tai dāvanā sniegt. Būt labai mammai, mīļotai sievietei, bez kuras pastāvēt nevar nekas. Tev ir spēks, dāvāts no dieviem, veipīt matos un uguni dzēst. Sievietes vājumā, grēkā un spēkā, mīlēt un pašai, mīlētai būt. Un no meža meitas jau katrā noteikti ir kaut kas. Tam šeit ir vispār lieliski daba, te ir jūra, meža, viss projāk. Ai meža meita brīvā, savā raksturā spīvā, tu nelausta garā, tas nav kāda varā. Tu dejo ar vilkiem un dzīves ar malkiem, izvēlēs pat, kur iet un kur ne. Tev matu planda vējā, mētra vainaks ir galvā, brūklenājs ir tavs labākais draugs. Miglas plībos un suna gulta tev sek, kāznakts tav pienāks kadreiz. Kurš būs tik drosmīgs, lūk tavu roku, mežmeits sienīgs, nesalauz brīvs. Stirnas un puti tie kāz vies, būs viss pie galda, kas sveicinās jūs. Ai mežmeita, tu brīvā un spīvā, pirmatnējs dabisks tev palicis gars, tu dejo ar